Ar katru mēnesi dzīve paliek dārgāka. Gada laikā cenas Latvijā pieaugušas par 21%. Tas ir straujākais kāpums pēdējo 25 gadu laikā. Vēl augstāka inflācija tika fiksēta 90. Gadu vidū. Tirgu satiktajiem pircējiem cenu lēciens nav paslīdējis garām. Ui, sen jau. Ne jau šodien. Kurām precēm jūs tik to pamanat visvairāk? Es vairāk ņemu pārtikas preces, tās es gan jūtu, ka ir dzarāgākas. Īstenībā ļoti daudz ko pērkam tirgū tieši tāpēc, ka tad, ja ieiet veikalā, tā kopējā summa, kas tiek iztērēta, ir liela. A šeit tomēr pastāv iespēja gan izvēlēties, gan tirgoties, gan nopirkt tieši to, ko gribēs. Nu, tad mēs tā. Piens ir dārgāks, sviests ir dārgāks. Tā kā tieši tie produkti, ko ikdienā lietu. Man jau pensionāram laikam 20 eiro pienāksies pa mēnesi. Nu, un tas OIK ir atcelts par elektrību. Nu, pa gāzes neesmu lietas kursā. Bet varēsiet nomaksāt rēķinus? Es domāju, ka jā, jo man tur dēls ar vedeklu diezgan. Nu, varēsim. Par cik tie rēķini nav saņemti, tad man grūti to ir komentēt, bet es domāju, ka galus jau savilks un izdzīvos. Sagaidat kādu īpašu atbalstu no valdības puses? Nu, šajā situācijā tikai jūs pats uz sevi var paļauties. Jūlijā lielākā ietekme uz patēriņu cenām bija mājokļu pārtikas un transporta izdevumiem. Ar mājokli saistītām precēm un pakalpojumiem vidējais cenu līmenis gada laikā palielinājās par 50%. Piena produkti kļuva par 39% dārgāki, maize par 28%, makaroni par 35%, lielopu gaļa par 32%, zīvis par 34%, olis par 20%. Salīdzinot ar pagājušā gada jūliju, degvielas cenas pieauga par 51,5%. Diemžēl šogad inflācija saglabāsies augsta, visticamāk ap tiem 20% arī līdz gada beigām, nu, kā kur mēnesis var pasvārstīties. Ja, un tikai nākamgad mēs varam sagaidīt inflācijas atslābumu. Baltijas valstīs jūlijā bija augstākā inflācija visā Eiropas Savienībā. Ekonomisti to izskaidro ar to, ka Baltijā patēriņa grozā ir lielāks īpatsvars izdevumiem pārtikai un energoresursiem, kam cenas augušas visstraujāk. Tas jau ir noteikti gāzes kara sekas. Ja, tā kā, ja mēs sākotnēji inflāciju pieaugumu varam skaidrot daļēji ar to naudas ieplūdumu ekonomika Covid laikā, tad jau tagadēju inflāciju tomēr mēs ar to skaidrot nevaram. Kā ar inflāciju cīnīties? Pirmkārt, centrālās bankas visā pasaulē un Eiropas centrālā banka nav izņēmums padarījušas dārgākus kredītus, lai naudas apritē nebūtu tik daudz. Otrkārt, savus pasākumus plāno un īsteno valstu valdības. Latvijā palīdzība lielā mērā koncentrējas ap enerģijas rēķinu atbalsta pasākumiem. Tiem valdība plāno atvēlēt tū 500 miljoniem eiro. Savukārt opozīcija regulāri pārmet, ka palīdzība nāk pārāk lēni un par maz. Jau kārums sīriņš maksā pāri 50 centiem. Es gribētu redzēt to izaicinājumu, kādā veidā tiks turpmāk nodrošināt Latvijā peldbaseina darbība. Valdība mēģina pa pīlienam izspies no sevi atbalsta pasākumus iedzīvotājiem, kuri jau nevar apmaksāt rēķinus. Vairākas Eiropas valstis izvēlējušās, piemēram, samazināt pievienotās vērtības nodokļus. Augusta sākumā ekonomikas ministre Ilze Indriksone prezentēja sagatavoto pretinflācijas plānu, kurā arī bija ietverta PVN mazināšana gaļai, maizei un piena produktiem, kā arī akcīzes pārskatīšana degvielai. Sadarbībā, protams, arī ar Finanšu ministriju vērtēsim visu šo pasākumu iespējamību ietekmi un gan pozitīvās, gan, protams, arī sekas arī gan budžetam, gan cik no kādiem resursiem šos pasākumus mēs varam nofinansēt. Tomēr pāris nedēļas vēlāk pēc ekonomikas ministras tikšanās ar Finanšu ministru Jāni Reiru jautājums par nodokļu mazināšanu no darba kārtības valdībā tika noņemts. PVN likmes samazināšanai līdz 5% tādiem produktiem kā maize, gaļa, zīvis, piens, biezpiens, krējums, olas un sviests var būt negatīvā ietekme uz budžetu vairāk nekā 70 miljonu eiro, tā rēķina Finanšu ministrijā. Šeit PVN samazināšana neuzskata par optimālu risinājumu, jo tas var negarantēt atbilstošu cenas samazinājumu un efekts var ātri izsīkt.
Reičs šonedēļ savā kalendārā nespēja izbrīvēt laiku intervijai, lai atbildētu uz jautājumiem par inflāciju. Ceturtdien un piektdien viņam bija komandējums Prāgā, bet trešdien ministrs ar citiem kandidātiem no jaunās vienotības apmeklēja Tukumu, kas ietilpst Zemgales apgabalā, kurā Reičs izlikts sarakstā ar pirmo numuru. Pirms pāris nedēļām par ieteiktajiem pretinflācijas pasākumiem Reičs izteicās šādi. Tātad ir piedāvājums liet klāt degvielu ugunsgrēkā. Ja? Nu, tas ir tas no fiskālā viedokļa. Jebkurš papildus finansējums ir inflācijas... Savukārt nodokļu mazināšana? Nodokļu mazināšana ir tieši tāds pats, viņš neiespaido patēri. Tomēr saprotot, ka tuvojas ziema, ministrija ir gatava naudu novirzīt energoresursu sadārdzinājumu kompensēšanai, par ko valdība jau publiski paziņojas. Fiskālās disciplīnas padomes vadītāji uzskata, ka pašreizajās inflācijas apstākļos tādi klasiski paņēmieni kā jostu savilkšana nav īstenojami, lai nenokautu izaugsmu. Eiropas komisija arī stingru taupību nepieprasa. Principā, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka krīzes laikā, protams, jāterē, jo savādāk nevar vispār nekādus atbalstus sniegt, vai tā, tie atbalsti būs ļoti niecīgi, jau tā nav pārāk pārmērīgi. Bet ja mēs atbalstam ekonomiku, palielinām budžeta deficītu, tas nozīmē, ka mēs principā stimulējam inflāciju. Ja, bet nu, tur jau vienkārši neko nevar darīt. Tāda ir situācija. Arī Steinbuka nav nodokļu samazināšanas piekritēji, jo mazāk ieņēmumi atņems naudu izglītībai, veselībai un citām nozerēm. Taču neizslēdz, ka nodokļu likmi pārskatīšanu var nākties apsvērt konkurences vārdā, ja piemēram to dara Lietuva un Igaunija.